Šī gada februārī ļoti daudzus šokēja ziņa, ka Siguldā nogalināts zirgs. Pat ne zirgs, gadu vecs kumeļš Matilas. Vēl šokējošāk izrādījās tas, ka kumeļš nogalināts gaļas dēļ. Varmākas policija aizturēja viens pieaugušais, divi nepilngadīgie. Bijuši alkohola reibumā, tagad lietu skata tiesa, nozīmēta medicīnas ekspertīze, psihiatrs. Zirgu īpašnieks Māris Parfjanovičs joprojām raud katru reizi, kad par to runā. Bet tieši šis traģiskais notikums ļāva iepazīt Māri un viņa zirgaudzētavu. Un šajā vasarā tajā atkal bija kārtīgs kumeliņu bērnu dārs. Un kad viņi paaugsies, Māris ies aplokā un mēģinās viņus piejaucēt. Skatīsies, sarunāsies vārdos. Ir koši. Parasti tādi pie tesmeņa, tur ir sakosts un tās tādas vietas, ko ar ķēvi var tā nopirkt, ja tā nu, pakasot viņām tur vai tur. Viņām ļoti patīk. Viena vieta ir šeit, te pie kakla, pie krēpēm. Nu, tādas nevarētu saukt viņas par kaut kādām zonām, bet... A, tev zirgi, tad tu katru dienu jāj. Katru dienu es jājos, tas ir tā, jā. Sākās tepat upes otrā pusē, Turaidā, arī pie pieredzējušas zirgaudzētājus, nu tāds neliels saimes, kurā jau bija zirgi, tad es ar viņiem aizceļoju uz Lēdurgas pusi, pēc tam es atnācu atpakaļ, tad es sāku Siguldā, tad no Siguldas es pārcēlos šeit uz Ošiem televīzijas ielā Siguldā, kur pretī jau priekšā bija cilvēki, kas te saimniekoja, bija daudz ko paveikuši. Un tad pienāca kaut kāds brīdis, kad Siguldas evaņģēliska luteriskās baznīcas draudze uzticēja man apsaimniekot un iedeva nomā visu šo te īpašumu. Un kopš tā brīža tie jau ir kaut kādi daži gadi. Nu, faktiski es esmu iepazinis tādu kārtīgu ferberu dzīvi, kura daļai rit Rīgā dzīvesvietā un daļai šeit. Sākās tāda kolekcijas veidošana. Pie tās kolekcijas ātri pieauga vēl kaut kādi interesantas zirgu šķirnes. Tā skaitā arī ponijas. Braucu pakaļ uz Zviedriju. Man bija New Forest ponijas, man bija Velsas ponijas, man ir Zviedru Ardeņu ķēve, kas ir radniecīga tiem Latvijas Ardeņiem, kuri šeit bija pirms otrā pasaules kara vēl padomju laikos. Šobrīd man ir nu, pie tādas audzēšanas ir sporta zirgi un šie te braucamie. Braucamie ir ļoti liela kolekcija. Es joprojām to saucu par kolekciju, tāpēc, ka saimnieciskā vērtība viņiem ir nu, ļoti zema, bet viņi ir ārkārtīgi interesanti pēc savas izcelsmes saistīt ar Latvijas zirgkopības vēsturi. Radinieku pūks viņiem ir milzīgs un viņu radiniekus no 19. Gadsimta, kur viņi ir cēlušies, var izsekot dažādās Vācijas vietās un ceļi, kādos viņi ir ienākuši vēl Latvijas. Pirms Latvijas valsts ir dibināta vēl Latvijas republikas laikā pēc otrā pasaules kara, ja, un mēs to turpinām arī mūsdienās ar mākslīgās apsēklošanas palīdzību. Šīs te šķirnes no radiniekiem, kas ir seni radinieki šiem te zirgiem, ja, no viņiem mēs jaunus eksemplārus šeit iegūstam, izaudzējam ja, savā saimniecībā. Un tam mēs vēl tā darām. Tas, ko mēs tur tagad redzam, protams, tas diendus. Un tas diendus viņiem ir tajā brīdī, kad ķēvis faktiski nebarojās. Viņas arī atnāk, viņas ir paēduši, viņas ir padzēruši, viņas nāk tur tā vienkārši padirnēt. Ja? Tā kā
tāds vecs latviešu zemnieks, kurš ir nostrādājies te līdz pusnāvēju, bet viņam vajag kaut kādu atelpas brīdi. Ja? Un tas ir tas, ar ko viņš tur nodarbojās. Bicinās vienu otrajā gar deguna ar rastēm, lai dzenātu kukainis, kas šobrīd ir maz. Tur ir lielisks pavēnis, tur ir neliels tāds caurvējš. Tur ir ārkārtīgi komfortabli apstākļi. Un pie tam tas, ka viņi guļ putekļos uz zemes plikas, nevis smiltīs, tam arī ir nozīme. Tam ir gan temperatūras regulācijas, gan arī šo te dažādu parazītu profilaks tādu pasākumu, ja, un tā izvārtīšanās putekļos, un tā kā viņi pieceļās un viņi nopurinās, un no viņiem aiziet tāds putekļu mākots kā rallijā. Tas arī ir tāds brīdis, jā. Tad kaut kādā brīdī viņi sajūtīs izsaukumu, kāda no ķēvēm, visticamāk, tā būs vecākā tā, kas tur ir dominē barā, bet viņa dominē nevis tāpēc, ka viņa grib šefot, viņai vienkārši pārējie ir vienalga, bet pārējie ļoti saprot, ka viņa orientējās situācijā, uzticās viņas darbībām, ko viņa redz, ko viņa dzird, kur viņa ko izvēlās, un tad pārējie vienkārši seko, ja? Pārējie dara tieši to pašu, ko viņi. Viņi varbūt pat nav padomājuši, ka man arī gribās ēst, bet tad, kad viņa to sāk darīt, iet padzerties, es arī esmu izslāpus, ja? Un tad viņi seko ar visiem tiem kumeļiem kaut kur iet, kur, a, kur viņi iet, a, kāpēc to ir, nu ejam, nu visi, un tad viss sāk iet. Tā ir vēl viena tāda ļoti interesanta lieta, ko es mācījos un klausījos no citiem. Ja? Zirgu saskarsme savā starpā, hierarhija, saites, kāda viņi veido savā starpā. Ja? Un, man, protams, te ir vairāk aploki, ir pa ziemu vairākas grupas, ir grūsnes ķēvis, ir jaunzirgi, ir kumeliņi, kuri netiek atšķirti un pārziemo šeit kopā ar mātēm, ne visi, diemžēl, pārziemo. Parasti mēs tā nemēdzam darīt. Parasti kāds no mums ir šeit, Siguldas apkārtnē vai saimniecībā uz vietas, un tā pilnīgi bez pieskatīšanas mēs atstājam ļoti, ļoti reti. Un šī bija tā reize, kad mēs aizbraucām kā uz Moritzburgu, un tās ir liela zirgaudzētava Moritzburgā, kur viņi februārī vēl kārā rāda, demonstrē reklāmas nolūkos, bija iespējas cilvēkiem arī vietējiem, jo, protams, tas ir liela tāda valsts atbalstīta zirgaudzētava. Atbrauc vietēji arī. Viņi vērtē un skatās, kādi ir šīs sezonas aktuālākie ērzeļi. Ja, tā ir tāda pavasara ziemas ērzeļu prezentācija. Un mēs uz turien bijām aizdevušies. Pirms aizbraukšanas viss tiek salikts tā, lai zirgiem būtu ēst, viss būtu kārtībā, ir apzināti cilvēki, kuri gadījumā, ja kaut kas notiek, viņi kaut kā te savāc tos zirgus vai izdara, kas ir nepieciešams. Bet šāda signāla nekāda nebija, un nākamajā pēc atgriešanās no šī te brauciena bija paredzēts, ka atbrauks kalējs. Griezt nagus, un kamēr es te biju viens pats, es domāju, ka nu, sākšu ar ķēvi, par kuru es varu garantēt, ka viņai nāks līdzi arī iepriekšējā gada kumeļš. Piegāju pie tās ķēves, paņēmu tā ķēvi, un es te grozos apkārt, skatos pie barotavas. Kumeļa nav nekur. Es domāju, nu kā nu viņam, nu tad ir kaut kur jābūt. Es sāku skatīties riņķī, un jau tas satraukums kļūst ar vien lielāks, un es viņu nekur neredzu. Neredz, un tad pagājos mazliet nostāt, tur es tādu uzkaldiņas ieraugu, kad nu, ļoti netipiski, ka ziemā kāds kaut kur nevietā, kas nav varbūt tur siena klāta, guļ zemē. Bija skaidrs, ka kaut kas ir noticis, bet es ieraudzīju tikai kaut kādas pazīmes, ka tur pēc kažoka, pēc apmatojuma viņš tur ir, es piegāju klāt, un tur bija trīs kājas. Mazliet kaut kas no iekšējiem orgāniem, bet pavisam mazliet, jā, un galva bija ar visiem apaušiem. Respektīvi, pēc tām visām pazīmēm un pēc tās sliedzes, kas aiziet papelēs, nu, bija skaidrs, kad ir, nu, pirmkārtām, labi, tie nav vienkārši suņi, bet suņa pēdas tur bija, un ka tur ir gan izmantot kaut kādi
rokas instrumenti. Zāģis, cirvis vai mačete, nu, tā to jau tālāk noskaidroja policija un eksperti. Pēc, nu, protams, es zvanīju konsultēties, ko man darīt. Nu, tādi, jo, nu, pirmkārt, pašam mazliet ir šoks un skaidrs, ka ir nepieciešams nu, ziņot policijai. Policija noreaģēja ļoti laicīgi, atbrauc, visu noformēja. Izdevās šos te, nu, tādus personas, ja, kā personāžu konstatēt. Viņus pēc dažām dienām aizturēja. Viņš sevī apvienoja mednieku, zagli, narkomānu, idiotu un vēl kaut kādu tādu bendāru zaudzinātāju un tādu bandiņas līderi, kurā vēl tādi paši ar intelektu netraumēti kaut kādu pusaudži. Jā. Cilvēki, kuri man raksta, ka viņi vienkārši ir lasījuši to, viņam ir bijis ļoti nu, sāpīgi skumi. Jā. Bet es ar to saskāros katru dienu. Jā, jā. Man šīs te ainas. Nu, tagad vasara ir tagad jau savādāk. Nu, kāda cerība mazliet ir pārgājis, bet ziemā, kad tie apstākļi, ziemi. Nu, kā viss, nu, tā diena vairs neatšķīrās viena no otras. Un, baigi traki, jā. Pirmkārt, nu, skaidrs pārdarījums dzīvniekiem, bet kopumā tas nu, nošokai vairāk tas absurdums, nošokai tā rīcības tādā tā amorālā puse. Jā. Tas ar to balto zīmi pierē ir tai nogalinātā kumeļa mātei, šī gada kumeliņš ir ķēvīte. Un mēs izvēlējāmies vienu ērzeli, kurš tam iepriekšējā kumeļa tēvam ir radniecīgs. Šitās viss tervīzētā skatīšanās. Un tipa, jā, viņš tevi redz, viņam tā kā zina, kā arī ir, bet tu viņam kaut ko piedāvā, kaut kādu kontaktu. Nē, viņš uz kontaktu nekā neies, viņš aiziet mātei otrā pusē. Tu viņi gribu nobildēt. Tu eji otrā pusē, viņš aiziet otrā pusē. Nu, tad tāds sākās tāds rotaļs, jā. Mazie, redziet, tad, kad viņi piedzimst, viņi var paņemt rokās, tu viņi var arī noķert, bet kaut kādā brīdī, ja ar viņiem nestrādā katru dienu, katru brīdi, viņi kļūst tādi, nu, negribētu teikt, mežonīgi, bet katrā ziņā viņi nav tādi, kā klēpju surīši un viņi lēnām pie cilvēka klātbūtnes ir jāpieredina. Un tur jau sākās tāda zirgu vārdošana. Ja? Nemāku pateikt, kā to dara citi. Tas ir tas, kā es to esmu iemācījies. Pirmkārt, vajadzīgs ir redzēt, ka viņš redz tevi un viņš tevi saprot, ka tu tur stāvi. Un tad, kad tas ir noticis, tas jau ir tāds milzīgs solis, jo pretējā gadījumā viņš griežās prom, meklē kaut kādu izēju bēgšanu, viņam ir kaut kāds stress un tur ir jāatrod veids, kā viņu pret sevi sagriezt, kā viņu pret sevi vērst, lai šīs te kontakts izveidotos. Un tā ir tāda brīnišķīga sajūta, tad, kad tas ir noticis un tu saproti, ka viss mēs ar tevi jau esam jau skaidrībā viens par otru. Tālāk sākās jau tāds tuvināšanās process, un tas tuvināšanās process atkal, tam ir grāmatas veltītas, tam ir dažādas metodes. Šī gadījumā mēs darām kā, mēs ļaujam viņiem vienkārši brīvi baudīt tās bendāras gaitas. Protams, ka viņi no bendāras gaitām izauga ātrāk nekā cilvēks, un tas brīdis pienāk kaut kad vasaras otrajā pusē vai brīdī, kad nepieciešams kaut kādas manipulācijas, kāds no viņiem ir vai nu savainojies, vai kaut kāda cita iemesla. Viņiem vajadzīgs ir kaut kāda speciāla aprūpe. Ja? Šis te tuvināšanās un darba process jā, nonāk līdz tam, kad viņi var kasīt aiz auss, uzlikt viņam apaušu, cilāt kājas, vest iekšā, vest ārā.